Ekonomisko lietu tiesa šodien sāka izskatīt tā dēvēto ABLV bankas krimināllietu, kurā apsūdzības par noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizēšanu organizētā grupā vairāk nekā 2,1 miljārda eiro apmērā apsūdzēti 8 cilvēki. Lielākā daļa apsūdzēto ieņēmuši vadošu samatus pašlaik likvidējamajā bankā. Arī bijušais ABLV banka līdzīpašnieks un valdes priekšsēdētājs Ernests Bernis. Es neatzistu vai ne. Neesmu izdarījis nekādu noziegumu. Un vispār apsūdzības būtība man nav saprotama. Pat tagad. Bet vai atzīstat, ka kaut kāda varbūt acu pievēršana vai sistēmu nepilnības vai kaut kas? Sistēmu nepilnības administratīva atbildība. Jā, šeit ir krimināltiesa. Par kolēģiem pārējiem, kas arī ir līdzapsūdzēti, bijušie kolēģi bankā, kā jūs vērtēt, vai viņi visi arī tad ir nevainīgi? Es domāju, ka nevienam nevajadzēja būt šeit šodien. Nevienam no ABLV amatpersonu. Bērnis prognozēja, ka tiesvedība pirmajā instancē varētu ilgt vismaz 2-3 gadus, jo procesā ir pieteikta apmēram 100 liecinieku nopratināšana. Līdz lietas izskatīšanai pēc būtības tiesa vēl nemaz netika. Šodien tiesa izlēma, ka process notiks atklātās tiesas sēdēs, izņemot atsevišķus jautājumus, kur varētu tikt skarts komercnoslēpums. Tiesnese Ļubava Kovaļa konstatēja, ka tiesas sastāvam norādījumi nav, taču apsūdzētais bijušais ABLV banka attīstības pārvalde vadītājs Kaspars Dreimanis pieteica noraidījumu vienam no valsts apsūdzību uzturošajiem prokuroriem Rimantam Kuzmam. Abi savulaik bijuši kolēģi korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā un draudzīgas attiecības saglabājuši arī pēc tam. Tiesa pēc stundu ilgām pārdomām paziņoja, ka prokuroram pieteikto noraidījumu pieņem. Nākamā tiesas sēde gaidām pavasarī.